Vau, vau, vau. Labdien! Labdien! Kā tev plauktiņi man ir, kur ir? Jā. A, kur jūs tagad esat? Kur jūs esat? Kur jūs? Cik jūs daudz darbo strādājat? Jūs esat multiministrs. Kāpēc multi? Kurš ministrs jūs vēl neesat bijis? Es esmu tikai bijis vides ministrs un tāda aizsardzības. Kas jūs gribētu vēl būt par ministru? Aizsardzības. Kā jūs vēl gribēju pabeigt? Jūs vīrs esat ļoti aizsardzības. Labi, paldies. Jā. Mēs vēl noteikti tiksim. Jūs tad ar un Ozolkungs paliek, ja, savā amatā? Protams. Tur nav nekāda interešu konflikta ar Lijā. No iespējama interešu konflikta es izvairīšos, jo lēmums, kas būs pieņemta attiecībā uz viņu, pieņems premjerministri. Ar viņu ir vienošanās, un to paredz arī esošais valsts pārvaldība. Un tad pieņemsim, man ir suns un kaķis. No. Un man ir jāproblēst tā kā tikt galā ar to, jo tev visu dienu jābūt būs šeit. Un tā, kā jūs ar tiem četriem bērniem teikat galā, ja jums arī jābūt ir šeit? Nu. Tāpat kā līdz šim. Jums ir auklis ir vai kā? Nu, palīga. Nu, kā man ir liela ģimene, viņi visi palīdz. Un, jūs visu nezinu mājās. Jebkurā ģimenē, kurā ir bērni, viens nav cīnītājs. Nu, bet... Tā. Nav viegli. Bet jums jau bija tā dzimšanas diena vai nebija? Mums vēl arī, te ne, parīt. Man bija vakar, tā ka jā. Skarpanīt? Nu jā, tāpēc jautāju arī. Paldies. Šis bija baigi mīļi tikko kā. Atsūtīja īziņu no Nacionāla teātra, kaut kāds nepazīstams numurs, ka man mašīna tūlīt atbrauks pašvaldības policiju un aizvedīs prom. Kaut gan man ir atļauja tur iekšā un oficiāli es nestrādāju teātrī no šodienas, bet šito mīļumu, tas ir tik fucking unbelievable, kad teātris ir rekur, saimi ir rekur, un man atsūta to īziņu, ka man to mašīnu tūlīt evakuēs prom. Vai nav jauka attieksme tā pēkšņi pēc 8 gadiem? Vai ne? Bez vārdiem. Paldies jums. Zīziņu rakstītāji, ja? Didi-din. Rekuri ir atļauj. Rekuri ir sots par 30 eiro. Afigeķi. Mans pirmais sots. Tiešām, wow! Bez vārdiem. Pasveicin! Labdien! Es 13 gadus strādāju teatrī, un man uzliek šitādu sodu momentā. Pirmajā dienā, kas es rakstīs atlūgumu, vai nav jauki? Ar visām caurlaidēm, reku priekšē. Malači! Paldies! Domāju, tev arī. Tev ilgi jāstāv būs. Nē. Nē. Es saprotu, ka te būs ļoti gadi dieži. Tā būna, viņš pamainīties arī. Ok. Dovai tiekās. Es uzlicis uz tās satvērsnes. Domāju, čirikus tip tur turēt vai kā te? Nē, man patikās tās tavas dombur, ko tu tur pateici. Tas bija ļoti jauki. Bet klausiet, lai tev veicās. Jā. Lai tev veicās. Man jau tikko kā veicās. Es daudz vedīrsies, bet kaut ko centies arī izdarīt, ja? Lai tev liešām veicās. Paldies, no sirds tev novēlu. Davai. Kā, jūs šodien pirmā sēdi? Tikko bija, jā, 20 minūtes, uztaisīja pārtraukums pusotru stundu. Labi, domāju, man jāskatās mēģināju. Man lai tev veicās? Nu, man jau vienmēr veicās. Čau. Kāpēc tev nepatīk, Zanders? Liekulis tu esi. Liekulis? Jā. Jā, kādā ziņā? Nu, es atceros, kādu tos politiķus lamāja. Jā, un? Un atzinājus lamāja visus. Un? Pēkšņi izrādās beigie draugi. Labākie tipi? Tu tā tiešām šķiet? Nu kā, nu tagad visi beigi strādā kopā. Aha, 20 minūtes tikko strādājām. Nē, nu tu saproti. Nu, tad nu nē, nu kā, vai ne? Vai ne, tu tur maudz tajā būdā, vai ne? Un vienkārši vai arī tu tad maudz tajā būdā un dari arī kaut ko šeit pieņemsim. Labi, labi. Liekuls, tu saki, jā? Zander! Labdien, Bulbulkums! Lielo vai papilmēt? Kāpēc? Mazo papilmēt! Bēc, viņai ir acis labāk nekā tajā tavai mēlēji. Nu, stāsti. Ko tu gribi? Nu, kurš ir Zaglis? Zaglis? Jā, tu šo zini. Es zinu, bet tev neteikšu. Kāpēc? Tāpēc, ka es pa Zagļiem visiem ziņoju policijai. Jā? Aha. Nopietni? Nu, jā. Jūs to junkuri izķērāt?
Junkurs ir izķerts un gan jau nav, viņš tur noliks mandāti, bet par ko viņš ir uz Hongkongu strādāt, es nezinu. Zini, kā ir par Hongkongu? Man bija tāda lieta, ka es viņš papētīšu šo Hongkongas jautājumu. No. Tur ir tā, ka Hongkongā un Singapūrā ir visvieglāk atvērt vaļā firmu. Ļoti tu var no Latvijas. Doing business pirmā vieta, man liekas, vispār pasaulē. Principā, un viņi ļoti saudzē savus klientus. Vienīgais Hongkongā, lai tu atvērt bankas kontu, tev vajag būt klāt. Bet Singapūrā nevajag būt klāt. Principā, šeit no kabineta, vienalga, mēs tu divu dienu laikā varu uztaisīt. Jā, un tevi firma, tu nezini, kas to nāk, kas tam uz turienu skaidri. Vai tu vairs neesi deputāts? Es viņam jautāju, vai tad tu tagad, es viņu tā kā piegājumu pajautāju, vai tu brauks to Hongkongu? Žak, nē, nu es tur pa Eiropu un tā un tā. Nu, jau, saproti, jau, viss tas nē, notiek. Nē, nu gan jau viņam kaut kāds modeļu padarīšanas, tur ir, ko viņš tur var kaut ko. Tur, nu, nav jau tā, ka viņš tiešām sēdēs uz darbu. Es domāju, viņš to Hongkongu nebūs redzējis kā savas savas. Tā, nē, bet viņš tur strādās. Man liekas, tas ir, nu, principā, tādām lietām vajadzētu, nu, manuprāt, nu, tiesāt, par tas ir valsts prestižu graušana. Zvērēt. Un nolikt mandātu, uzreiz jau kauts ir, ka viņš melo. Nu, viņš zvēr, kad viņš būs uzticīgs atversmēji un tā tālāk, un nākamajās sešās minūtēs viņš liek nost. Saprot, nu, loģika. Viņš mums vien iedot kaut. Vat. Bet pulpols ir notievējis. Tas ir gan labi. Nē, bet te tas esi apstājies. 91 esi apstājies un vairāk. Nu, tā arī tev vajag. Tīviešanai mieres. Tā arī tev vajag, ka tu paliksies tā kā Zanders. Nē, šitā ir tā slavenā pīpēto, ja? Vienu no. Viņiem ir vairāk šeit, ja? Šitā mājā ir viena. Šeit ir viena. Katrā mājā ir viena. Tajā jau nav, zeltenē jau, ja? Balkonā. Mēs te skatos, es te nomenē. Tevis interesantākās sarunas. Nu, man atvērš, ja? Un tā kā liekam. Un atlēt šito gribēju klapēt ciet, ja? Es tā pareizi sapratu. 5-6 pareizi. Jā, par tevi man teica, ka tu esi šeit jau dzimis. Bībērā? Nē, nu, šajā visā teritorijā. Tu esi no kuri, no ZZS? Tu esi no kuri? Vienotības. Esi vienotība, jā? Kā tev vārds ir? Jurevits Edmunds. Artis Skaimenš. Prieks apzīmēs. Prieks Edmunds. Labi. Un 18 gadiem ir? 19. Cik tev tagad gadi? 22 mūsu. Ah, tad tu 3, tad nu saprati, jā. Nē, tagad smējās uzreiz, jā. Labi. Bet Jurdis bezpartējas tagad. Kā tā? Kā? Nē, pat jāpienojās. Jā. No tīpēc es neiestājos. Mēs iestājos. Tur tik jāuzmanās, sakam, noslēp, tur ir šitās ventilācijas baigās. Tu visu var dzirdēt? Var šausmīgi dzirdēt, ja ZZS var dzirdēt. Mēs redzēs, ka ZZS sāk bļaustīties, arī var dzirdēt, ko ZZS ir nāk. Paldies par info. Es kaut ko varu uzzināt. Labi, mēs gribētu redzēt kafēnīcu. Jā, kur viņi ir? Es parādīju. Nē, ne, pasaka, es tā pārlām nešu. Man grūt būs. Es tās debali sanāk taisni. Labi. Wow.